Re, viss ēters ir te! Bauskas novada vecumniekos ap 100 pagasta iedzīvotāju pulcējās protestakcijā. Pagastā iecienītajā jaunajā ezerā šovasar strauji pazeminājies ūdens līmenis. Lai situāciju labotu, esot vajadzīgi vismaz 120 tūkstoši eiro, bet pašvaldībai tādas naudas nav. Taču vietējie iedzīvotāji nav mierā, ka finansējuma trūkuma dēļ par pagasta vizītkarti dēvētais ezers kļūst par purvu. Jaunais ezers vecumnieku pagastā daudziem ir iecienīta atpūtas vieta, bet šovasar tas lēnām izžūst un aizaug. Ezers pagājušā gadsimta 60. un 70. gados izveidots uz purva, un iedzīvotāji bažījās, ka tas atkal kļūst par purvu. Mēs jau šodien runājām, kad, kā tas būtu, kad tiekamies pie purva, vai koncerts notiks pie purva, vai iesim apkārt purvam. Negribās pat stādīties priekšā. Protesti. Ko nozīm protesti? Fakti de facto ir. Saprotiet, ka ezers iet zudumā, jā. Jaunais ezers ir cieši saistīts ar netālu esošo veco ezeru. Atverot slūžas, ūdens no vecā ezera pa apmēram 1,5 kilometru garu cauruli, kas vīst cauri ciematam, nokļūst jaunajā ezerā. Tagad slūžas ir ciet, un vienā ezerā ūdens līmenis ir ļoti augsts, bet otrā ļoti zems. Viņš visu laiku bija vaļā kādreiz, un tur ir pārplūde, kas iet uz upīti atpakaļ. Un nekad nebija problēmas, kamēr viņi nesāka plīst. Kā skaidro kādreizējā vecumnieku novada bijušais priekšsēdes cauruli, kas savieno abus ezerus pa nelielam gabaliņam esot remontēta visu laiku. Ja mēs knapi savos līdzekļos varam atrast 30-40 tūkstoši iepriekš, kad bija iepriekšējais novads, tad kādā veidā to miljonu atrast vai pusotru, ko nomainīt to. Tagad bojāts esot ap 250 metru garš caurules posms, bet naudas arī jaunajam novadam nesot. Turklāt, lai to atremontētu, jāuzlauž tikai pagājušajā gadā remontētās ielas posms. Bet šis jau ir ārkārtas situācija, kur nav ne projekta, nekā nav. Tātad šī ir remonta darbu tāme, kura ir jāapmaksā. Un valsts kase jau tādam mērķim nedot naudu. Vienīgais variants ir tad ņemt šo te ātro kredītu, kas 3 gadu laikā jāatmaksā ir. Varam norāda, ka pašvaldībām esot iespēja aizņemties summu līdz 150 tūkstošiem eiro meliorācijas sistēmu atjaunošanai. Tas gan visticamāk neizdosies, jo vadība nemaz īsti nezinot, kam ezeru savienojušā caurula pieder. Tā truba jau mums ir pašiem kā jaunums, ka tāda ir. Bet viņi ir reģistrēti kā pašvaldības īpašumā kaut kur? Es domāju, ka atsevišķi nekāda reģistra nav. Es domāju, ka tas visdrīzākais ir kaut kādā bilancē tikai. Akcijas dalībniekiem deputāti sola, ka nepieciešamo finansējumu apmēram 120 tūkstoši eiro apmērā atradīšot. Laika gan tam vairs nav daudz, jo vismaz rudenī ūdens līmenim ir jābūt normālam. Pretējā gadījumā bojā aiziešot zīves, kuru ezerā esot daudz. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.